skaties, kas tas ir. Visapkārt burtiņi ir. Grūstās skrien un krīt. Mācos salasīt. Burtus kopā buru, savu vārdu turu. Zinu jau tik daudz, kā tevi sauc. Devītā sērija – Sapņu sargi. Čirka, tu tur vēl esi? Protams. Negribi nolaisties pa Toma kalnu? Cik labi! Tas nav labi. Tas ir slikti. Tu traucē Tomam gulēt. Draugi tā nedara. Un kā draugi dara? Varbūt paliekājumi pa zvaigžņoto segu? Rīkojums pilvenu kauju? Atvaino, Boliņ. Tagad nevar. Mums ir nopietnāks uzdevums. Kāpēc mēs neesam kopā, kad ir tik tumši? Kur tu esi? Palīgā! Pūce! Pīc bļaut! Mums jābūt atsevišķi. Mēs nedrīkstam aizmigt. Mēs sargājam Toma sapņus. No visām pusēm. Čirkā, varam satikties pie Toma kājām? Ir tik tumši, ka man vienam kļūst bēdīgi. Labi. Čau, kur tu biji tik ilgi? Atgādini. Kas mums īsti jāsargā? Vai tad neatceries, ko Toms mums teica, kad gāja gulēt? Man patīk ar jums daudzēties, bet draugi vienmēr palīdz. Tāpēc jums jānāk palīgā, kamēr aizmiegu. Un tad jāsargā mani no sliktiem sapņiem. Nu jā, bet kā lai Tomam palīdz, ja nezinu, vai sapnis ir slikts? Kad es aizmiegu, es neredzu vispār neko. Ko tu runā, Boliņ? Tu neredzi sapņus? Atvaino, bet... Kā tas var būt? Nu, es... Skaties, kas ir tie krāsainie? Cik skaisti! Toms sapņo! Viņš ir priecīgs! Re! Toms sapņo par mums! Viņš ir īsts draugs! Čirkā! Tomam uzbruks likt sapnis! Mēs palīdzēsim! Kaujas stāju! Jā! Es redzēju Toma sapni. Mēs palīdzējām draugam uzveikt slikto sapni. Ai, zini, Čirka, tumsa man palīdz saprast, ko es jūtu. Un ko tu jūti? Es jūtu, ka es redzēšu savu sapni. Sapnis. Sega. Spilvens, tumsa un gaisma.